Burtnieku novada iedzīvotāji sūdzas par spēcīgu mēslojumu smaku. Šī esot laikam viena no tām reizēm, kad slēpšanās mazmaiņā nebūtu tas sliktākais variants. Ceļmalā paveras mēslojuma kaudzes, kuru smaku RTV ziņas braucot ar transportlīdzekli nesajūta. Taču pietuvojoties vairākam kaudzēm, smaka patiešām ir jūtama. Tā norāda arī iedzīvotāji, kuru īpašumiem blakus ir izlikts šīs kaudzes. Man pat palika slikti ar elpošanu, ar tāda alerģija bija, ka jādzer alerģija zāles bija. Visi pakalni smirdēja, mazbieniņi nevarēja spēlēties nemaz, visiem bija jāiet iekšā. Pat virtuves durvis mums bija ciet jātur, jo tāda smaka bija. Burtis visa nedēļa, šonedēļ tā smaka ir. Smaka bija tik spēcīga, ka īpašumam, kuram blakus atrodas mēslojuma kaudze, te jau nedēļu nevarēja ārā spēlēties bērni. Man bija ļoti, ļoti slikti, es nevarēju nemaz paelpot. Citi RTV ziņu aptaujātie iedzīvotāji, kuru teritorijām blakus arī redzamas mēslojuma kaudzes, norāda. Smaka ir paciešama, jo šeit taču ir lauki. Vides dienas tā arī kliedē iedzīvotāju bažus. Organiskajam mēslojumam nav noteikts 24 stundu laiks, kurā to vajag izlikt uz lauka. Mēslojumu izmanto uzņēmums Cijā Valnieras graudi. Mēslojums tiek ievests un izkliedēts uz lauksaimniecībā izmantojamām zemēm Valnieras tajā pagastā. Nu, pārbauda inspektori nekonstatēja būtiski pārkāpumus. Sijā Valmieras graudi atteicās sniegt komentāru kameras priekšā, taču norāda, sūdzības tiek saņemtas ar apskaužamu regularitāti. Taču lielākoties tam nesot pamata. Sūdzības verdiktu vides dienests paziņos tuvākajā laikā. Šajā sakarā inspektors tajā pat dienā 19. augustā sazinājās ar valsts cauga aizsardzības dienesta pārstāvi un nodeva informāciju. Kā arī pieprasīja no uzņēmuma Sijā Valmieras graudi sniegt informāciju par ievestām mēslojuma daudzumiem un arī to tālāk izmantošanu. Uzņēmums Valmieras graudi solīja tuvākajās dienās izvest mēslojumu pa visiem laukiem. Tāda smaka nebūs jūtama vispār. Iedzīvotāji par nelabvēlīgām mēslojuma smakām var vērsties gan pašvaldībā, gan vides dienestā. Lotārs Zariņš, Rendis Žagariņš, RTV.